Zelenska izcīņas vērtējumi, protams, ir bijuši daudz un dažādi, gari varbūt pie tā neaizkavēsimies, taču jūsu vērtējums, cik un kā sajūtams ir šīs vizītes, un, teiksim, ieguvums vai sekas abās pusēs, kā jūs teikt, gan Ukrainas, gan Latvijas pusē? Es domāju, ka patiesībā vizīte bija, pēc manām domām, bija vairāk vajadzīga mums nekā Ukraiņiem. Kāpēc? Tāpēc, ka nu, karš jau ilgst ļoti pietiekoši ilgu laiku. Ir tāda zināmais nogurums un, nu, negribas teikt, vienaldzība, bet mazāk dedzīgs atbalsts Ukrainai. Un to atbalstu Ukrainai vajadzēja kaut kādā veidā regenerēt un restartēt. Es domāju, ka tā vizīte arī bija tā, kalpoja tā ļoti labi. Es domāju, ka tagad atkal atgriezās diskusija par to, ka vajag atbalstīt Ukrainu. Arī labi pateica prezidents, ka vajag atbalstīt nevis tik ilgi, cik vajadzīgs, bet kamēr viņi uzvarēs, kas ir neliela izmaiņa tonī, bet tomēr ārkārtīgi svarīga. Es domāju, ka tas arī palīdzēs arī Ukraiņiem, jo viņiem arī ir... Mēs esam vieni no tiem vislielākiem atbalstītājiem Ukrainas, viņi to zina, un viņiem arī vajadzēja, neskatoties to, ka mēs esam maza valsts, un tad tas iegūms, mēs visu laiku stāstam, ka cik tad daudz mēs esam iedevuši, bet mazas valsts ietvaros tas ir daudz, bet tādai lielai Ukrainai, kura karo tik smagu karu, tas, protams, ir ārkārtīgi maz, bet ir svarīgi ne tikai materiālais, bet arī psiholoģiskais un politiskais atbalsts, un tas ir tas, ko mēs Ukraiņiem arī varam dot. Runājot par to, kas notiek pašlaik Davosā, proti miera plāna apspriešana, sakiet, cik reāli ir pietuvoties jebkādam Ukrainas miera plāna versijai un tā īstenošanai? Redziet, plāna ir eksistē dažādi plāni par to, kā izbeigt konfliktu Ukrainā. Bet ir jāsaprot, ka tos plānus neraksta ne Ukraina, ne Krievija. Un tie ir tās divas valstis, kurās savā starpā karo. No ārpuses, protams, ka mēs varam kalt dažādus plānus, bet ir jāsaprot, ka tie plāni īstenosies dzīvē tikai tad, kad šīs divas valstis savā starpā par kaut ko varēs vienoties. Un pagaidām neizskatās, ka viņiem ir vienprāts, kādā veidā viņi grib izbeigt šo konfliktu. Un tieši tā mēs arī nonākam pie paša konflikta. Kā jums izskatās, vai tā ir pašas Krievijas taktika ar šiem spēcīgiem gaisa triecieniem, kas jau kopš šķiet Ziemassvētkiem visvairāk mēs par to runājam, arī noplicināt, kā izskan Ukrainas pretgaisa aizsardzības munīcijas krājumus un attiecīgi šādā veidā. Jā, patiesībā es par to jau laikam runāju mēnešus divus atpakaļ, jo šis ziemas periods Ukrainai ir vissmagākais, ne tādēļ, ka ziema un augsts, bet tādēļ, ka apstājās militārais atbalsts. Nav ļoti maz ir militāro bruņojumu piegādes Ukrainai. Amerikāņiem izdevās saformēt pēdējo sūtījumu decembrī. Bija viens sūtījums no Vācijas janvāra sākumā, bet tas ir nepietiekoši, lai papildinātu tos krājumus, tās raketas, kuras tikai izšautas. Un jā, Krievija mērķtiecīgi strādā pret Ukrainas pretgaisa aizsardzības sistēmām, un mēs redzam, ka rezultāti pa notriektām raketēm un aizsargātiem objektiem ir arvien sliktāki. Kas nozīmē, ka spējas Ukraiņu pretgaisa aizsardzības sistēmē ir arvien vājākas un vājākas. Un tieši šīs komponentas stiprināšana tagad ir ārkārtīgi svarīga. Tieši tagad, nevis pēc mēneša vai pēc diviem mēnešiem. Jo, ja Krievijas gaisa spēkiem izdodas sagraut pamatā pretgaisa aizsardzības sistēmas, tad tas būs pavisam, tā situācija izvērsīsies pavisam sliktāka. Jo tagad mēs redzam rakešu apšaudes. Ja Ukraiņu pretgaisa aizsardzības sistēmas pa lielam nestrādās, mēs redzēsim Krievu gaisa spēkus ar lidmašīnām, kuras ir daudz vairāk raķešu, un viņas ir precīzākas savos uzbrukumos. Kas nozīmē, ka situācija izvēršas tādā nelabvēlīgā, nepareizā virzienā. Un tāpēc palīdzība tieši pretgaisa aizsardzības sistēmām ir ārkārtīgi kritiska tieši šajā brīdī. Tas ir saprasts, apjausts. Es domāju, mēs to saprotam, mēs pieļauju tuvāk šeit būdami, vairāk sekodami arī jūs to stāstāt kā militārās jomas eksperts, bet vai tie palīdzības galvenie, lielāka apjoma devēji, sniedzēji, to tā līdz galam arī apzinās? Kritiskākais šeit ir jāsaka tā, ka no vienas puses jā, bet tā ir tā spēle, kad politiskās runas un roku spiedieni un uzsišana pa plecu, to visu mēs redzam.
Bet tas nepalīdz karavīram, kurš sēž ierakumā. Viņam ir vajadzīga munīcija, viņam ir vajadzīga pretgaisa aizsardzība, viņam ir vajadzīgas artilērijas lādiņi. Tad, kad mēs praktiski redzēsim šitās lietas piegādātas Ukrainas armijai, tad mēs varēsim pateikt, ka mēs to lietu reāli sapratam. Jo saprast un izdarīt ir divas dažādas lietas. Ja mēs runājam par situāciju frontē, mēs arī šorīt dažā ziņās pieminējām Avdijivkas apkaimi, protams, primāri, bet vai tur ir nu, kaut kāda virzība arī no Krievijas puses vai pretī, vai tā diezgan iesaldēts viss tas pasākums? Jo gaisa triecieni jau trāpa pāri frontē. Jā, visu laiku tie uzbrukumi notiek visu laiku, un te notiek tāda analītika diskusijā, jo vieni runā, ka Krievijas armijas uzbrukums tagad ziemas notiek, Pati Krievijas armija saka, ka viņiem ir aktīva aizsardzība. Un principā mēs neredzam nekādus tādus būtiskas virzības uz priekšu, kaut kādas nozīmīgas operācijas. Visas operācijas ir skaitliski nelielu sastāvu, daži tanki, pār 10 karavīru, un, protams, viņi nevar pavirzīties uz, nu, būtiski uz priekšu nevienā vietā. Bet nu, tas spiediens, diemžēl, ir no ziemeļiem līdz dienvidiem. Un, Pamatā mēs redzam visur, ka tieši Krievijas armija tagad ir iniciatīva un tieši viņi iet uzbrukumā. Runājot par cīņu informācijas frontē, ik pa laikam ir secināts, ka tomēr Krievijas naratīva duļķo Eiropas sabiedrisko domu. Kas ir mainījies šajā ziņā? Ir jāsaprot tā, ka informatīvais karš, ja aktīvais karš var kādreiz apstāties, informatīvais karš neapstāsies nekad. Krievija nav mums draudzīga valsts, pateiksim to tā maigā veidā, viņai visu laiku būs naratīvi, kuri mēģinās kūdināt, mēģinās mainīt mūsu domas, mēģināt ielikt tos graudus, lai varbūt patiešām tā informācija nebija precīza. Varbūt šo te vajag pārbaudīt, varbūt nevajag uzticēties šim te politiskajam spēkam, kurš tur to dara to un to. Viņi visu laiku to darīs, lai vājināt mūsu kā valsti, vājināt mūsu spējas un galvenais gribu aizstāvēt savu valsti, vājinās ticību NATO, vājinās ticību Eiropas Savienībā, vājinās galvenais ticību mūsu valstī kā tādai, ka mēs varam šo valsti uzturēt, ka tā ir laba valsts un ka tā ir tā valsts, kuru ir vērts aizstāvēt. Tieši tā, un attiecībā uz Ukrainu arī šī narratīva, kā jūs arī minat, ka pamieris vai miers ir vajadzīgs tūlīt, iespējams Jā. Tūlīt tas nozīmē uz Krievijas nosacījumiem, ka rietumi ir noguruši, tas viss tiek arī vēl Jā, no jaunu un jaunu vēl spēcināts. Jo tā problēma ir tāda, ka pamieris tagad ir iespējams tikai iesaldējot to frontes līniju, kura ir šobrīd. Un kā jau mēs dzirdējām, kad Zelenska kungs bija šeit Latvijā, nu tas nav Ukrainas viedoklis un tas nav... tas lēmums, kuram Ukraina piekritīs. Par Ukrainas panākumiem un par gaidām es gribētu jums pavaicāt. Pagājušā gada sākumā bija ļoti daudz runas par šo pretuzbrukumu, ko sākotnēji apspēlēja, runāja, beigās it kā sagaidīja, tad pēc tam bija vilšanās, un ka tas nav tik strauji, tik liels. Ko mēs vispār varam vai drīkstam gaidīt no Ukrainas pašlaik, un vai pārāk skaļi mēs vispār drīkstam gaidīt? Jo tā skaļi varbūt šīs gaidas formulējot mēs Nu, uzbūvējam arī papildu placdarmu tam pašam Krievijas naratīvam. Redz, gaidījāt nesanāca. Jā, jo nu, tāda gaidīšanas, protams, gaidas no pretuzbrukuma bija ārkārtīgi lielas, ka tur karš beigsies un Krievija zaudēs. Kaut vai nu, militāri pamata tādai runāšanai it kā nebūtu. Ko mēs varētu gaidīt no šī gada? Diemžēl šis gads ir, būs ļoti grūts gads. Grūta būs ziema. Un labākais, ko Ukrainas armija var izdarīt šajā laikā, ir nezaudēt vairāk nekādu savu teritoriju, noturēt to pašu Avdijivku, jūsu pieminēto, un tad neļaut Krievijas armijai izplēsties un iet kaut kur uz priekšu. Pa to laiku vienlaicīgi viņiem ir jāgatavo jaunas rezerves, jaunas vienības, un rietumiem nu, beidzot ir jāpamostās un jāpalīdz reāli, jo tas ir... Ļoti nopietns karš, kuru, diemžēl, pagaidām mēs nu, ne īpaši nopietni uztveram. Jo, ja mēs paņemam augsto karu, karš pret Padomju Savienību, kuram gatavojas un kuriem plānoja, prasīja visu resursu iesaistīšanu līdz pēdējam karavīram, līdz pēdējam tankam, līdz pēdējai rūpnīcai, pēdējam strādniekam rūpnīcā. Krievija, jā, ir vājāka nekā Padomju Savienība, bet domāt, ka mēs viņus apspēlēsim ar Ukrainas palīdzību, kā hokejisti saka, uz vienas slidas, ir ārkārtīgi bīstami un nepareizi. Tas neizdosies. Un šeit arī ir vajadzīgi nopietni ieguldījumi un absolūti nopietna šī kara uztveršana.
Prezidents Zelenskis šeit Rīgā sacīja, ka Eiropai jābūt pašpietiekamai savā aizsardzībā. Kā norit Eiropas aizsardzības spēju stiprināšana? Tas notiek divi procesi, jo ir gan NATO, gan un ļoti daudzas Eiropas valstis ir arī NATO dalība valstis. Es esmu, godīgi sakot, skeptikis par, te izskanē no vairākiem avotiem atkal teorija par Eiropas armijas atzimšanu. Es ārkārtīgi skeptiski skatos uz šo jautājumu, jo, lai kaut ko tādu darīt, tad pirmkārt, kas notiek ar NATO, kur ir NATO, kāda ir NATO loma, ko NATO darīs, tad mēs atsakamies no mūsu transatlantiskās saites un mūsu galvenā strateģiskā partnera, kurš ir pāri okeānam. Nu, jā, labi, ja mēs ejam tad nākošo ceļu, jā, NATO spēkos ASV armijai un bruņotiem spēkiem ir dominējušā loma un ļoti daudzas militārās kapacitātes, kuras ir NATO, patiesībā ir Amerikai, Eiropas Savienības, Eiropas valstis vienkārši izmanto šīs kapacitātes. Ja mēs nopietni domājam par Eiropas armiju, kura spēj karot, Eiropai ir jāveido šīs kapacitātes. Mēs paskatāmies, kā izskatās tagad Eiropas valstu bruņoto spēku budžeti, kur knapi līdz 2% var atsevišķās valstis sagrabināt. Nē, tad tam procentam ir jābūt 4, 5, 8, 10 un iespējams pat vairāk, ja jūs nopietni domājat par kaujas spējīgas armijas izveidošanu, nevis veidošu kārtējā papīra tīgera veidošanu. Tāpēc nē, es uzskatu, ka tas ir neiespējams. Un es domāju, ka mums ir jāstiprina Eiropas aizsardzības sistēma NATO ietvaros un tur, kur NATO ir kaut kādas lietas, ko mēs varam izdarīt, to mēs varam aizsekt ar, teiksim, aizvietot ar Eiropas Savienības kapacitātēm. Bet kopumā es domāju, ka NATO un Eiropas Savienība ir jāstrādā kopā un neviennozīmīgi nevajag duplicēt kapacitātus. Jo pirmais, kas tiks duplicēts, ir štābi. Štābi karus neuzvar. Uzvar karus tas karavīrs, kas sēž ierakumā. Tieši tā, kā jūs sakāt. Jā. Katrai organizācijai savu lomu un savu misiju. Jā. Un tās katras misijas, katras lomas spēcināšana atvēlot arī aizsardzībai vajadzīgos līdzekļus tajos pašos iekšzemes koproduktos. Tas varētu būt tiešām viens no tiem pirmajiem soļiem. Paldies par ekspertīzi šajā rītā. Paldies, ka atnācāt un kā sacījāt. Jā, rietumiem jāpamostas un jāpalīdz Ukrainai reāli. Tā varētu būt viena no galvenajām tēzēm un atziņām pēc šīs sarunas. Paldies, ka atnācāt. Paldies.